Čau, mani sauc Aksels Cīrulis, esmu veselības mentors kopā ar Aigu Cīruli, veiksmīgu attiecību un komunikācijas mentori. un abi kopā mēs esam podkāstā ārpus normas, kur šodienas epizode būs saistībā ar sociopātiju. Un kā sociopātija ir tāda kā stratēģija mūsu sabiedrībā, lai liela daļa sabiedrības pat varbūt kontrolētu, ietekmētu un, iespējams, smeltos enerģiju vai kaut ko citu no mums. Un, protams, vispār saprast, kas tas tāds sociopāts ir, ko tas nozīmē, jo es ilgu laiku vispār pat nezināju, kas ir sociopāts, un, protams, ne tikai tajā individuālajā perspektīvā, bet arī korporāciju līmenī, jo, ja mēs paskatāmies, varbūt viņas pat arī sāk atgādināt sociopātus savā veidā, bet par to noteikti runāsim, un, protams, kā pasargāt sevi no viņiem, jo, jā, ir ļoti daudz sociopāti mūsu pasaulē, un, iespējams, vēl vairāk tieši uzsvars uz tām kompānijām, korporācijām. Un, ja mēs skatāmies statistiku, aptuveni 4% no sabiedrības ir sociopāti. Tad tie ir vairāk 10 000 cilvēku Latvijā, un tie ir vairāk 100 miljonu cilvēku visā pasaulē. Līdz ar to ir diezgan daudz viņu. Un, protams, ko tad darīt, lai pasargātu sevi? Un tādā veidā, jā, virzīsimies cauri šai tēmai, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīga, nozīmīga, kur, ja mēs palaižam garām, tad iespējams kāds ar mums var manipulēt, izmantot mūs, sūkt no mums enerģiju. Vēl vairāk. Un vēl vairāk. Tāpēc, jā, es domāju, svarīgākais, ar ko būtu sākt vispār saprast, kas ir sociopāts, un, Aiga, tu varbūt vari pastāstīt precīzāk. Jā, vispār, tad, kad es pētīju to, kas ir sociopāts, tā padziļinātāk, es varu bailīgi pārņemt. Tagad es dzirdēju Aksela statistiku, un šī atradu un izpētījumu bija tāds vispār bailīgi palika. Jo, jā, kas tad ir sociopāts? Tātad, tas ir cilvēks, kuram ir personības, antisociālai personības traucējumi. Tātad, kā jau mēs varam noprast, to var tiešām identificēt tikai profesionāls no mentālās jomas, bet kā mēs, kā cilvēki no malas, varam to identificēt un pamanīt, ir tas, ka, protams, ka no malas šie sociopāti ir ļoti, ļoti šarmanti, eleganti, tādas sabiedrības mīluļi, es pat teiktu, jo viņiem ir ļoti svarīgi radīt par sevi tēlu, jo tas ir viens veids, kā viņi dabūna šos cilvēkus. Kāpēc viņiem vajag cilvēkus? Tāpēc, ka viņi redz cilvēkus kā rīkus, tikai un vienīgi. Tāpēc sociopātiem nav spēja patiesi mīlēt. Viņa maksimums, cik var mīlēt otru cilvēku, ir tikai un vienīgi mīlēt to kā instrumentu. Piemēram, mašīnu. Varat iedomāties savu mīļāko mašīnu, un tas ir maksimums, cik sociopāts var mīlēt otru cilvēku. Viņam nav tā spēja. Mīļāko kleitu, jā, vai savu mīļāko kleitu, kaut kādu lietu, kas tev liek justies kaut kā vai dod kaut ko. Un tas ir primārais sociopāta motīvs, ka viņš dabūna to, ko viņam vajag. Un viņam nav morālais kods, tāpēc neredz šādi cilvēki regulāri pārkāpj kaut kādus likumus, jo viņiem vienkārši nav tāds. Viņiem ir savi likumi, un viņam ir savs morālais kods, kas varbūt citam cilvēkam no malas var šķist ļoti dīvains, bet viņiem viņš ir unikāls un tikai viņiem. Un viņiem nav arī spēja empatizēt. Viņi nevar izjust tavas emocijas, jo viņiem vienkārši nav vajadzība pēc viņu tādiem standartiem un viņu morālā koda, un viņiem tikai un vienīgi vajag no tevis kaut ko. Jā, tas arī bija tas, ko es tā kā pirmais atklāju pēc zinātniskās literatūras, ka viņi neempatizē, tad viņi nejūt tās sajūtas, viņiem iespējams nav attīstīts pat šīs te smadzeņu centri, kas spēj uztvert sajūtas, un vai arī viņi pat negrib to darīt, kas jau, man liekas, ir tādā, trakākā variantā, bet jā, līdz ar to vēl ir kaut kas tāds, ko svarīgi atzīmēt. Jā, vienkārši tiešām tā svarīgākā daļa ir tas, ka tu no malas viņu satiekot pirmo reizi, tu īsti nekad nevarēsi pateikt, ka tas ir sociopāts, jo, tiešām viņš rada tik labas sajūtas, un par to mēs arī, pieķersimies bišķiņu mazliet par attiecībās ar citiem cilvēkiem, kādi ir šie sociopāti, jo tā ir viņu stratēģija, viņi ir tādi pēc dabas, kuriem ir ļoti svarīgi, lai dabūtu to cilvēku, ka viņi būs vislabākās personas.
Nu, un īstenībā jāsaka, mēs šo tēmu iedvesmojamies lasot šo grāmatu, kā jau es minēju, arī šis podcasts ir iedvesmā pēc grāmatas The Myth of Normal, ko ir sarakstījis doktors Gabors Matē, un viņš tieši runāja par to, kā mūsu vispār sabiedrība kļūst par tādu sociopātu midzeni vai kur mēs var teikt, tiekam izmantot tā kā baterijas, ja mēs Matrix atceramies filmā, kur vienkārši cilvēki ir kā baterijas lielam mehānismam, un mēs gribam runāt arī par to individuālo perspektīvu, jo tas palīdz saprast vienkārši, kā korporācijas ir, ja mēs paskatāmies uz viņiem kā cilvēkiem, korporācija, jo tas ir kaut kas tik milzīgs, tik tāds, tā nav viena lieta. Tas ir tāda būtne pilnīgi. Un arī tas, ko doktors Gabors raksta, ka, ja mēs pastītos uz korporācijām kā cilvēku, tad lielākā daļa no lielajām korporācijām tiktu kvalificētas pēc šiem te, ko tu minēji. Ja terapeits paskatās un novērtē, viņš varētu daudzām dot atziņu, ka tas ir sociopāts. Un līdz ar to tas ir tik ļoti svarīgi, kā mēs pērkam lietas, kā mēs saistam sevi ar kaut kādām korporācijām, bet tajā pat laikā tas ir ārkārtīgi svarīgi, kas notiek mūsu personīgajās attiecībās, un tāpēc mēs redzam, ka ir ārkārtīgi svarīgi runāt gan par to, kur iespējams mums, ģimenē kāds ir sociopāts, vai draugs ir sociopāts, vai mīļākais, bet tajā pat laikā tas palīdz saprast arī to, ka mēs esam saiknē ar dažādām kompānijām, kas ir sociopāti un kuri vienkārši no mums visu, ko viņi grib, ir nauda, vai mūsu enerģija, uzmanība, status, un viņiem nerūp, vai tas mums izdarīs pāri, vai tas mūs nogalinās pat, bet tas ir ārkārtīgi svarīgi par to runāt un nepalaist garām. Protams, ja gribās pašiem vairāk palasīt, iesaku noteikti šo grāmatu, var uz Zvaigznē, Jāņa Rozē, daudz kur var viņu nopirkt. Man liekas, latviski bija viņa vai angliski? Es vēl neesmu redzējis latviski. Laikam angliskā tagad versija ir, jā. Bet es arī noteikti ieteiktu tiem, kuriem ir ņemt angliski, jo tomēr ir, tā pati esencīta. Jā, noteikti. Bet vajag, es domāju, svarīgākais ir iesākt vienkārši ar to izpratni par tām savstarpējām attiecībām, lai mēs mākam identificēt mūsu attiecībās, un zinu, ka tu, kā saka, saliki un atklāji tās stadijas, caur kurām cilvēki iet, kad viņi sastopās ar sociopātu, kā tas sociopāts iepina tos cilvēkus savos tīklos, un noteikti ir svarīgi pamanīt to vispār, ja mēs gribam kaut kā, aizsargāt sevi laikam. Bet, to noteikti svarīgi arī vērst uzmanību, domājot par korporācijām, bet par to mēs vēlāk parunāsim. Primāri ir svarīgi saprast, kā tas ir attiecībās. Kā tu varētu pastāstīt? Ok. Pirmkārt, ievadot un papildinot to, cik īstenībā tā ir liela nozīme, ir tas, ka iedomājieties, tās pašas korporācijas jau vada šie cilvēki, un kur tad viņi iemācās to visu. Ja ne attiecībās, ja ne savās pieredzēs ar citiem, tā ir stratēģija, un sociopāti ir sava veida briesmīgas stratēģijas, bet teiktu, jo viņam nav nekādas nožēlas, nekas, runājot par to, ka nereti korporācijas redz cilvēkus kā instrumentus, viņam nav tā nožēla, kas notiks tālāk ar cilvēkiem, un sociopātam tā ļoti viena no raksturīgākajām īpašībām, viņam nav nožēlas sajūtas nekādas. Jā, tas man patīk viens citāts, pirms tu ej uz tām sadaļām no grāmatas bija, ne visi psihopāti, vai sociopāti ir cietumā. Daži no tiem ir boardrooms, kas būtu tā kā sēžu telpās, tā kā pārunu telpās, kur ir kompāniju vadītāji. Līdz ar to mums noteikti ir svarīgi to atpazīt. Jā, varbūt tāpēc, ka sociopāti ir ļoti tādi motivēti dabūt to, ko viņam vajag, lai arī ko tas prasīt. Man liekas, viņu tāds moto ir, es dabūšu to, ko man vajag no tevis, lai arī ko man tas prasīt. Tas ir sociopāta moto. Greed is creed. Jā, viņam nav tāds pakārnatiski. Sanāk, alkatība ir reliģija. Jā. Varētu tāpat būt. Viņi par to neredz kā alkatību, jo alkatībai ir negatīva pieskaņa. Sociopāts domā, tas ir viņam normāli. Tas ir tā kā
es dabūšu, jā, man pienākums no tevis ir dabūt to, ko man vajag, that's it. Tieši tā. Bet jā, par tām 7 stadijām, tas gan nav mans atklājums, es to papētīju, sagatavojoties arī šim podkāstam, bet ir kopumā 7 stadijas, kam tad sociopāts ved cauri savu upuri, es pat varētu tā teikt. Un tas var būt ne tikai romantiskajās attiecībās, tas var būt attiecībās ar draugu vai ģimeni. Nu, sociopātam šīs 7 stadijas ir ļoti raksturīgas pēc viņa būtības kā tādas un pēc viņa motīviem. Un pirmā stadija ir šī idealizēšana, par ko jau mazliet mēs pieskārāmies. Viņa šajā stadijā tas galvenais mērķis parādīt viņa to ideālo nevainojamību, ko viņš grib, lai tu redzi, ka viņš ir tiešām nevainojams, viņš ir ideālais draugs, partneris, tāds cilvēks, ko tev obligāti vajag savu blakus, un viņš izveidos tev ideālu scenāriju, kur tad, piemēram, ja mēs ņemot tādas attiecības, kur tad partneris jutīsies ļoti īpaši. Jo es vienkārši gribu vērst uzmanību, ka es runāšu šeit par romantiskajām attiecībām, bet mēs noteikti varam šo pašu iet arī uz savstarpējām attiecībām ar draugiem, paziņām, vienkārši savstarpējām attiecībām. Bet runājot par romantiskajām attiecībām, kad tad šis sociopāts pirmajā fāzē, viņš tiešām uzbūvēs to ideālo scenāriju par to, ka viss ir super ideāli par jūsu nākotni, viņš apbombardēs tevi ar mīlestību, un viņš vēl to darīs publiski, ko vispār daudz cilvēki meklē, ka to publisko mīlestības izrādīšanu. Tā, ka vispār nevienam nav neviens jautājums. Un aiz slēgtām durvīm ir pavisam cits stāsts. Jā, tieši tā. Bet tas ir tik, man liekas, interesanti, kad šie cilvēki māk uzbūrt šo ilūziju, kaut gan viņi, priekš citiem, bet paši tā kā viņi īsti to nejūt. Nē, tas ir tikai strateģiski. Jā, viņam tā ir tā kā spēle, un visticamāk, man liekas, tas varētu būt tiešām tā kā spēle, tā kā atzērt šādi darboties, tā kā bez maz vai ir angliski ir tas con man, un tad latviski es nezinu, kā varētu būt, bet, tas ir tā, ka tā ir vienkārši viņam tāda rakstura iezīme, lai viņi Un vēl pie tam attiecībās sākumā jau tā ir rozā brīva periods, kur tu esi viegli, kā teikt, ietekmējams, un sociopāts pieļauj arī tādas lietas, zina, kur viņš tev uzbūrs visu skaisto nākotni, kas būs kopā ar viņu. Jā, jo tā skaistā nākotne un viss šī uzbūršana ir tās durvis uz to, ka šis partners pret sociopātu izjūt ļoti spēcīgu emocionālo saikni. Tas ir pats svarīgākais, ka viņš jūt to emocionālo saikni. Sociopāts pret viņu nejūt emocionālo saikni, bet viņš liek jūs domāt, ka viņš arī jūt pret viņu šo emocionālo saikni. Bet tas bija pirmais. Otrais. Tātad otrā jau stadija ir partneru vērtības samazināšana, kur tad jau parādās kritika no sociopāta puses, kur tad parādās kaut kādi tādi aizskaroši komentāri par ikdienas pienākumiem, kur tad parādās tā vēlme samazināt partneru pašvērtību. Kāpēc sociopāts to dara? Tāpēc, ka atkal padara vēl vieglāk ietekmējumu partneri, jo partneris sāk jau tiešām justies par sevi bišķiņ tāds nepārliecinātāks, un sociopāts zina, uz ko spiest. Viņš vienkārši zina, par ko tu esi nepārliecināts, un viņš to nedarīs ļoti uzkrītoši, lai nav uzkrītoši, bet viņš to darīs pa bišķiņam, un te arī šajā stadijā iekļaujas tādi vieglākas dabas psiholoģiskāki uzbrukumi, vai tādi mazie tuncīši, par ko es saku, tādi mazi komentāri, tādi, bet tu jau esi tāds, ko jau tas partners varbūt zina, un par ko viņš ir nepārliecināts, bet sociopāts vēl to apstiprina. Vēl bišķiņ to apstiprina, vēl bišķiņ kaunina par kaut kādiem, ikdienas kaut kādām lietām, ko viņš dara partneris vai nedara. Tas ir principā tā otrā stadija, kad jau sāk parādīties kaut kur, bet tas iet caur kritiku vairāk. Un te jau sākās tas viņa ceļš uz partneru morāles iznīcināšanu. Tas ir jau pirmais tāds solis, kad sociopāts jau sāk iznīcināt partneru morāli. Jo tad, kad viņam ir iznīcināta morāli, viņš ir ļoti viegli kontrolējams. Trešā ir manipulēšana, ko tad mēs daudz zinām, ļoti, ļoti populāri. To pat ne tikai sociopāti dara, to dara ļoti daudz cilvēku. Mēs runājam par manipulēšanu iepriekšējā mūsu podkāstu sērijā, noteikti var atgriezties, apskatīties arī tur. Bet te, protams, kad sociopāts ir ieguvis jau panākums tajā partnerā morāles sagraušanā, viņš jau sāka smagāk manipulēt.
Viņš sāka smagāk manipulēt, lai tiešām jau pārņem 100% tādu kontroli pār partneru darbībām. Tieši kādus lēmumus viņš pieņem vai nepieņem, ko viņš dara vai nedara. Un, lai varētu panākt to, ko viņš grib. Jā, lai varētu panākt, jūs redzat, cik garš ceļš ir līdz tam. Jā, tas nav uzreiz tā, ka tu vari manipulēt ar cilvēku, bet pakāpeniski tā kā samazina, skaldi, manipulē. Tas cilvēks jau vienā brīdī tik ļoti tā kā izsmelts, tik daudz ir zaudējis dēļ tā cilvēka, jo, man liekas, sociopāts ir tāda tā kā, dēle vai kaut kas piesūcās un vienkārši sūc no tevīm ārā, un tad tas ir, man liekas, tāds labs moments, kur, ja tev trūkst enerģija, tev, sāk brukt veselība, ir vērts paskatīties, vai tavā lokā nav kāds sociopāts īstenībā, jo, tā ir iespēja. Un tad redz, kā viņš pakāpeniski vienkārši iznīcina tavu morāli, un kā cilvēks jūtās, ja viņa morāli ir iznīcināta. Viņš to dara ļoti viltīgi, jo kāpēc viņš to dara arī pakāpeniski, lai tiešām iegūtu tavu pārliecību, ka viņam ir taisnība. Jo, ja viņš uzreiz darīja tam, tu uzreiz saprastu, ka kaut kas nav kārtībā pareizi, bet viņš investē ļoti daudz laiku un enerģiju tajā visā procesā, jo viņš zina, ko tas dos atpakaļ, ko viņš dabūs pareizāk atpakaļ. Bet arī par to pašu manipulēšanas to stadiju trešo ir tā, ka tur ļoti, ļoti izteikti ir šī melošana, gaslightings, par ko mēs runājām iepriekšējā podkāstu epizodē, un faktu grozīšana, protams, regulāri faktu grozīšana. Un te jau partners ir izteikti sevi apšaubījis par visu, ko viņš sāk domāt un just, un te jau ieiet tāda rīktīgi tāda lamatiņa. Ceturtā ir tas, kad sākās izolēšana. Sociopāts pakāpeniski tevi izolē no cilvēkiem, kuriem tu uzticies. Jo viņš grib nodrošināt, ka sociopāts, viņš ir vienīgais, kam tu uzticos. Viņš tevi pārliecinās, ja iedomājieties, kādas viņam ir prasmes, viņš sev pārliecinās, ka tavi tuvākie cilvēki, radinieki, tur ģimenes locekļi, labākā draudzene, draugs, viņi nav uzticami. Ka vienīgais, kam šis partners var uzticēties, ir šis sociopāts. Tikai un vienīgi. Līdz tu paliec pilnīgi bez sava drošā apļa, un vienīgais, pie kā tu gribi vērsties, pie kā tu vari vērsties, pārliecinoši, kam tu uzticies, ir tikai un vienīgi sociopāts. Jā, un tad tu reāli izolējies, un mēs redzam, cik trāki veselību var ietekmēt. Mentāli, fiziski izolācija. Tas ir praktiski galējais stāvoklis, pirms tu praktiski sāc apšaubīt visu, un tā, ka tas ir ārkārtīgi smags stāvoklis. Liekas reizēm, tur ir introverti, kuriem patīk būt ar sevi, bet tas ir pavisam kaut kas cits. Tas ir tā, ka, tas ir ārkārtīgi grūti, ka tu esi vienkārši palicis viens pats ar to cilvēku, kurš tevi sūc ārā. Jā, jo viņam ir tas mērķis, kad viņš ir tas, kas vienīgais sniedz emocionālo atbalstu. Bet viņa emocionālais atbalsts ir ļoti taktisks. Viņš ir vienmēr kaut ko maksā. Un tas ir tikai ķeksīšu pēc, lai viņš dabūtu, tas sociopāts dabūtu to, ko viņam vajag. Bet tas partners to nenojauš. Visu šo, ko šis sociopāts dara, partners nenojauš. Sociopāts to dara tad, kad principā viņš ir pagājis zem šī partnera radara. Palīdz zem ādas. Pilnīgi palīdz zem ādas un maksimālu uzticību dabūjas. Un maksimālu kontroli, principā. Tātad izolēšana mums bija 4. Un 5. jau sanāk izmantošana, ka jau viņš sāk ņemt to, ko viņam vajag. Un viņš izmantos un spiedīs uz partneru vājākajām vietām un emocijām, lai dabūtu to, pēc kā viņš sākotnēji ir gājis. Un nereti tas ir kā sociopātam. Ir 2 tādas lielākās lietas, pēc kā viņš ir vai nu finanses, finansiālā drošība vai sociālais status. Tā kā 2 lielākie tādi galvenie motīvi, kas sociopātam ir. Un, to viņš panāk caur šantāžu, te var sākt parādīties tiešām īstās krāsainās sociopāta krāsas šantāža, viņš var sākt krāpt, viņš var pilnībā sāk pret tevi izturēties, maksimāli, terorizēt, maksimāli slikti un tā, bet tāpatām viņš, dabūs to, kas viņam ir vajadzīgs. Es varētu teikt, viņš izmantos savu smago artilēriju, šī bāze. Jā, viņš jūt viss, tev jau vairs nav nekādas aizstāvības, tu esi pilnīgi tā kā visu atdevis, tu esi visu
nu, pilnībā pakļāvies, tu esi Jā. sevi kā cilvēku pilnīgi, nu, es nezinu, atdevis, iznīcinājis, un jā, nu, diemžēl tas ir līdz kam tas nonāk. Jā, es pat nosauktu šo izmantošanas fāzi kā kulmināciju. Te ir viņa viss plaukums, sociopātijas un paša sociopāta viss plaukums. Te viņš dabūna to, pēc kā viņš ir nācis. Un tad, protams, pēc tam, kad ir bijusi milzīga kulminācija, viņš ir izšāvis visu, kas viņam ir tajā brīdī, un ir dabūjis to, kas viņam ir vajadzīgs. Pienāk 6. fāze, kas tad ir partnera atšūšana, attiecību atmešana uz mirkli. Nepilnībā, bet viņš sāk ignorēt. Viņš sāk pilnīgi izturēties tā, it kā distancēti ļoti atšūties bez maz vai no tā partnera, bet nepilnībā. Un tādā veidā nodrošināt, ka tas partneris skrien atpakaļ un meklē viņu un grib dabūt viņu atpakaļ. Jo viņam tā jau ir šausmīga atkarība no tā sociopāta, bet tā ir sociopāta tāda stratēģija, ka viņš tajā brīdī vienkārši viņu kā atgrūž un ar to pašu dabūna viņu atpakaļ. Ja, un tad 7. fāze ir atsākšana. Sākās viss no jauna. Atsākšanas fāzē sociopāts dod atkal tādu zelta nākotnes sajūtu, ka, nu, tomēr mums būs tā pašā nākotne kopā, un, nu, viņš tomēr mānās, protams, jā, tā kā tas nav pa īstam, bet viņš vienkārši dod tos vārdus, to apstiprināja, ka mums būs tā nākotne, kā šā, ka tomēr es tevi ļoti mīlu, un tur viss, tā kā zini, ka viss būs forši, un būvē to nākotnes scenāriju, lai to visu sāk no jauna un uzturētu. Nu jā. Tas vienkārši izklausās traki, bet man liekas arī tas brīdinājums bišķiņ, kas ir jāieliek, ir, ka šīs pazīmes varbūt tās var likties saistās ar dažiem tev toviem cilvēkiem, bet tas uzreiz nenozīmē, ka viņš ir sociopāts. Jā. Tāpēc tas ir kaut kas tāds, nu, kur, kā jau laika teicis, ir jāvēršas pie speciālistu, un tur tomēr ir tāda dziļāka izpēta, vienkārši šis ir kaut kas tāds, nu, kam ir vērts pievērst uzmanību, kas ir tas ceļš, caur kuru sociopāts tevi vedīs, un, nu, līdzīgs, mazāk līdzīgs, nu, bet aptuveni tas virziens, ko, nu, kā saka, viņš iet zem radara. Tas nav tā ļoti atklāt, ļoti atvērt, tas ir tajos vājuma brīžos, kur tu pats iespējams neesi apzināts, un ir bijis stress, un viņš tajos brīžos, kad tu tā kā nepiefiksē to izdari, jo, jā, nu, cilvēks ir izteikt uz sevi vērsts, un, nu, jā, viņš parūpēsies, ka ar viņu viss būs kā nākas uz tavu rēķinu. Jo te īstenībā tās papildinot par to uzmanības pievēršanu šim, kad jā, te tiešām ir ļoti daudz faktoru, kas notiek arī attiecībās, kur nav sociopātija un šis sociopāts. Bet tas svarīgākais ir tas, ka sociopātam nav spēja mīlēt bez ieguvumu. Nu tā, ka viņš tev it kā izrādīs to mīlestību, bet tikai tad, ja viņš kaut ko dabūs. Un te arī tas ir rādītājs, kad vienkārši paskatāmies savām attiecībām, vai mums ir šī beznosacījuma mīlestība, ka tiešām mēs varam arī nedot neko un saņemt to kaut ko atpakaļ, vai tomēr mums šis partners prasa kaut kādu materiālismu, vai tas ir sociālais status, vai tās ir finanses regulāri. Kas ir tas? Kas tiek prasīts no tevis attiecībās. Jo, ja tur nekas nav prasīts, un ir pat, piemēram, nu, ir mums šiem manipulatīvās personas, manipulātori, viņi nenozīmē, ka ir sociopāti, bet viņi vienkārši manipulē, lai, nu, apmierinātu kaut kādas savas vajadzības, bet sociopātiem izteikt, ka viņi grib dabūt konkrētu kaut ko no tevis. Tas ir, nu, tiešām vai tās pašas finanses vai status paskatīties, vai kaut kas tāds tur ir. Vai nav tā, ka es tev mīlēšu tikai tad, ja no sērijas. Nu jā, kamēr tev ir kaut kas, ko dot tam otram cilvēkam, citādi no tevis, nu, kā jau lietas nav jēga, ja tu nevari neko iedot, vienkārši izmet to miskastē un virzies tālāk pie kāda, kurš varēs tev kaut ko iedot, un tas tādā brutālā skatījumā uz to. Bet, jā, nu, te man liekas, nu, tas, ko tu stāsti, man uzreiz vienkārši es klausos, un es tā kā, bet vai tas nav tas, kas notiekās arī lielajās korporācijās, kur, nu jā, kā pret mums izturās, kā, piemēram, klientiem vai darba ņēmējiem, kad, nu jā, tur arī, kā jūs teicu, sākotnēji, ir kompānijas, ne visas, protams, bet liela daļa,
Īpaši, teikt, notiek lielās kompānijas, kurām tas ir izdevīgi, jo, Tie, kas domā, ka mēs sauksim nosaukums, nē, mēs nesauksim. protams, tas ir tas, kur katram ir pašam jāpaskatās uz to, un jāpamana, kur šīs te stadijas, kur šīs līdzīgās lietas parādās, un tas ir, man liekas, tas, ko mēs bieži vien redzam, kad mums cenšas pārdot laimi maģiskā pudelītē, maģiskajā iepakojumā. Mums rekur šis te burgers tev liks justies vīrišķīgam, vai liks justies laimīgam, vai piepildīs tavu ģimenes kaut kādu sajūtu, vai arī, piemēram, šī aplikācija, viņa liks justies tev tā un tā, vai kosmētika liks justies tā un tā. Un tas nav par produktu, bet tas ir par to, kā tas liks tev justies. Un tas arī, atcerieties, sociopāts. Tieši tas pats viņam, tā vēlme ir vienkārši dabūt tavu naudu, piemēram. Ilūzija, skaista ilūzija, kur, tu būsi pēc tam gatavs par to maksāt. Un arī man, pētot mārketingu, protams, tas tā ir sastāvdaļa no biznesa, bez šaubām. Tu sāc pamanīt šīs lietas un sāc saprast, kā tiek darīts ar mums. Un kas ir, veikalos notiekās, kas ir online veikalos notiekās, reklāmās un tā tālāk. Un, protams, cilvēki, man liekas, ir palikuši tā kā apzinātāki, bet joprojām var redzēt tās stratēģijas. Un viena man tieši nesen nāca, man liekas, aizvakardien, tas bija Rīgā, un pie Origo bija tāds, skatlogā bija bilde, kur sievietes seja, un tur rakstīts virsū kosmētika spēcīgām sievietēm. Un man tāds, ko tas nozīmē? Tātad viņi cenšas pārdot kosmētiku sievietēm, kuras nejūtās spēcīgas. Tātad spiež uz sieviešu vājumu. Ja tas jau nav tas, ko vienmēr tieši teiks, arī kā sociopāts. Viņš jau neteiks tieši kaut kādas lietas. Viņš zem radara. Jā. Viņš tā zem radara izspēlēs. Un te tas pats parādās arī, kā kaut kādas kompānijas cenšas dabūt, lai mēs nopērkam. Viņi zina mūsu vājos punktus. Viņi zina, uz kurienes uzspiest. Un tādā veidā, tas mums ar mums sāk manipulēt, ar mums sāk ietekmēt, vienkārši solot šīs te skaistās, foršās lietas, ko mēs vēlamies. Jā, idealizēšana. Jā, tieši tā ir tā idealizēšana. Būs tik ja tev būs tas make-ups, vai būs tik forši, ja tu tagad regulāri dzersi to un to dzērienu, vai būs tik labi, tava dzīve tik ļoti mainīsies, ja tu ēdīsi to un to un to, vai tu piedalīsies tajā un tajā, tur, tievēršanas kaut vai programmā. Tev tik ļoti spiež to materiālismu, riktīgi. Es atceros, tas man atsauc uzreiz prātā to filmu vienu, kur bija tās maģiskās brilles, ka cilvēks uzvelk brilles, viņš atrada uz kaut kur uz ielas brilles mētājums, viņš uzvelk brilles, un pēkšņi viņš redz visu, kā lietas patiesībā ir. Un viņš skatās uz milzīgiem billboardiem un reklāmām, avīzēm, žurnāliem, un viņš vienkārši redz, ko tas nozīmē. Un tur visur ir pēc vēl nauda. Tas ir angļu valodā, tas subliminal message. Jā. Bet kā to mēs varētu latviskot? Tas zemteksts, es nezinu, tas ir tāds tā kā jā. Bet tas ir vairāk tāds zinātnis, ka tiešām katrai tā reklāmai ir tie apakštie. Jā, apakšnodoms, kaut kāds message. Tas nav vuvu. Jā, tas bez šaubām ir tā lieta, kas ir izpētīta, un to, starp citu, sauc par neiromārketingu. Tas ir mārketinga forma, kur tiek iesaistīti zinātnieki, kas ir, piemēram, neirozinātnieki. Viņi zina, kā smadzenes strādā, viņi zina, kas ir tas, kas mūsos provocē kaut kādas bailes, kaunu, un visa šīs te sajūtas, kas virza mūs darīt, sekot. Un tas ir tas, ko vienkārši pret mums izmanto, lai mēs pirktu atkal. Jā, un turpat varbūt tās kāds bija tās vēl, partneru vērtības samazināšana. Iedomājies, ja tev kosmētika kompānija saka visu laiku, ka tu neizties labi, ja tev nav kaut kas uzzīmēts uz sejas.
kā tas ietekmēs sieviešu pārliecību par sevi. Cik ļoti tas grauj, tā kā sievietes. Tu varbūt Aigur pakomentēt no Jā, man arī sievietes make-ups tagad ir. Jā, Zigā, man liekas, Ir briesmīgi, ir ļoti, ir ļoti kā traki, es domāju, jebkura sieviete, kas skatās, šo var pilnīgi rezonēt ar to, ka, nu, mums ir ļoti ielikts, ka, ja tu, nezini, tu nebūsi uzlikusi make-up, tad var, nezinu, izskatīsies slikti. Protams, man arī ir automātiski tas, ka es gribu sateicīties uz šo podcastu, uzkrāsoties drusciņu un tā, lai celtu savu kaut kādu pašapziņu tajā brīdī, jo tas ir ļoti, ļoti iegājies, un tā arī ir. Man liekas, es arī esmu kaut kāds neuromarketinga upuris. es domāju, mēs visi esam, visi ir neizbēgami. Kas vīriešiem tad? Nu, kas, piemēram, tev, ok, mums ir redz vairāk skaistums, pievilcība, Vīriešiem tas viss ir par vīriešiem, tas neuromarketings viss ir par to vājību status. Ja tu esi, nu, pieņemsim, kas man nāk prātā, tad, kad es pārgāju uz augu bāzes uzturu, viena no klasiskākajām reklāmām, kas bieži vien iet cauri, ir tas, ja tu neēd gaļu, tu neesi īsts vīrietis. Tas ir kauns, tev ir kaunini visu laiku. Tu neēd gaļu, kaunies, tu esi vājš. Tā ir viena no tādām lietām. Bet vispār par to statusu, kā tu runāji, bieži vien ir tā runa, tā kā, ja tu kaut ko nedari, ja tu kaut ko nevari, ja tu nepelni naudu, tu esi vājš, viss. Un uz to tiek izteikts spiests, piemēram, priekš vīriešiem. Līdz ar to visas kaut kādas tās reklāmas, kur tu esi spēcīgāks vai varenāks vai... Jā, tas visu laiku ir tas uz to mūsu iekšējo nepārliecinātību par sevi spiež, ka mēs jūtamies vāji, mēs jūtamies nepārliecināti. Un tas ir tas, bieži vien var skatīties, man liekas, reklāmām no otras puses. Ja viņi kaut ko sola, tad tu zini, ka tas tev nav. Jo tu nevari uzķerties uz kaut kā, ja tas tev ir jau. Nu jā, protams, tā ir ēsma. Jā, tā ir tā ēsma. Un man liekas, viena svarīga lieta, kas jāmin, ir, kad cilvēki, kas izteikti tendējās uz materiālo, tas ir tas arī, kas ir no grāmatas Myth of Normal, cilvēki, kas izteikti vērtē materiālos mērķus, ir pierādīts, ka viņi zinātniski izjutīs krietni mazāku laimes sajūtu, piepildījumu dzīvē un arī izjutīs vairāk negatīvās emocijas cauri dienām. Tad, protams, depresija, trauksmes, viss tas seko līdz ar to. Jā, tas ir jāuzmanās, kādas ir tās mūsu vērtības. Vai ja mēs vērtējam savu, nezinu, vērtību pēc mantām, kas mums ir, tad mēs zinām, ka mums stabili būs mazāks dzīves piepildījums, mēs jutīsimies mazāk laimīgi. Tas nav tā, ka ir jāmet visas mantas ārā, bet vienkārši ir jautājums, kā mēs vērtējam sevi. Ja tās ir mantas, tad sociopāti un sociopātiski vadīti uzņēmumi stabili vienkārši ap mums riņķos un mums sūks ārā. Jo mums arī viņus vajag, es domāju. Tur ir tā, viņi mums iedod to, kas mums pašiem trūkst. Laikam no tādas puses skatoties īstenībā. Jo kā tu vari uz kaut kā uzķerties, ja tas tev jau ir? Bet jautājums, vai viņi tiešām iedod, vai viņi neiedod? Ne, viņi iedod ilūziju, kā jau mēs ilūziju, kur nepiepilda. Jā, un tad, protams, sākās vienkārši viss tā, kad mēs jau arī jūtamies nepārliecināti par sevi, sākās viss tā manipulācija, kur jā, ar mums spēlē, iespējams pat mūsu cilvēku apkārtējie. Viņiem arī visi tiek ierauti tajā spēlē. Un tāpēc es saku, tā sociopāti ir kā tāda kulturāla stratēģija, kā doktors Gabors min, kur tas kapitālisms, materiālisms, tas ir tas, kur mēs tiekam ierauti, jo mums liekas, ka ja mums tagad nebūs tas lielais televizors kā citiem, vai mums nebūs tā mašīna vai drēbes kā citiem, mēs neesam pietiekoši labi. Mēs esam vājāki, un es neskaitāms reizes runājis arī ar cilvēkiem no biznesa, kas ir vai augsta līmeņa profesionāļi, ka viņiem ir jāuztur tas tēls. Ja viņi neuztur, tad viņus vienkārši, tu esi vājš, tu neesi šeit pieņemams. Un es zinu, ka tas nav visur, bet joprojām ir ļoti daudz kompānijas, kas pēc tā vērtē savus darbiniekus, kas pēc tā pārdod savus produktus un tā tālāk. Un tas
tas jā, nav balstīts tajā, nu, kā saka, cilvēcībā, es pat teiktu. Tas vienkārši ir, kad tik pārdot, kad tik dabūt no tevīm kaut ko ārā, un tieši tāpat kā sociopātam tas viss ir. Tā kā... Pat ienāca prātā kaut kā par tiem sludinājumiem, kā, piemēram, meklēt darbiniekus. Jā. Vai mēs kādreiz kādā sludinājumā, kur meklējam darbinieks, esam pie priekšrocībām redzējuši kaut kādu sliktu, vai vispār pie aprakstā esam redzējuši kādu sliktu aprakstu, kaut kādu sliktu, varbūt iezīmi par konkrēto uzņēmumu? Nē, mums ir ideāls sludinājums, tavas priekšrocības. Mūsu uzņēmums ir ar vislabākajiem, ar labāko komandu, tur ļoti labs atalgojums, izaugsmas iespējas, bet neviens nekad nerakstos. Kāda ir reālā situācija, un būsim reāli. Ja kur ir kaut kas arī slikts, kur ir labs, tur ir slikts, tas ir normāli, bet neviens uzņēmums neraksta tajā sludinājumā, kāda ir, kas var arī būt netik labs. Jo viņi zina, tas taču būtu stulbi, es taču negribu tā kā pakāst iespēju, ka cilvēks neatnāk, jo katrs cilvēks meklē ideālu uzņēmumu, kur viss ir forši un kārtībā. Tāda nav, tāda neeksistē. Bet sludinājums iedod to ilūziju. Mēs eksistējam. Un tas, man liekas, ir tas, kur mēs, kas nav arī sociopāti, mēs piedalāmies tajā sociopāta spēlē, un mēs turpinam to kultu. Mēs viņu barojam. Jā, mēs turpinam barot. Jā, mēs neapzināti turpinam vienkārši to apbalvot, jā, bieži vien, tā kā mēs arī apbalvojam sociopātus par to, ka redz kādi viņi superīgi cilvēki, redz kādas viņiem mantas visādas superīgas, mēs viņus tā kā turpinam aiziet. Jūs... Parādam viņam, ka mēs gribam būt tā kā viņi. Jā. Mēs arī gribam tādas mašīnas, tādas mājas. Jā, tieši tā. Un atkal tas nav tā, ka nedrīkst vēlēties tās mantas, tas nav par to. Jā. Tas ir par to, ka uz tām mēs balstam sevi, uz tām mēs balstam savu pārliecību, jā, par to pašu make-up runājot, par tām pašām drēbēm runājot, un tā tālāk. Un viena lieta, ko arī doktors Gabors izceļ, ir tas, ka, jo cilvēks vairāk jūtas nepārliecinātāks par sevi, jo vairāk viņš balstīs tos savu pārliecību uz materiālām lietām. Tātad, ja mēs redzam, ka kāds cilvēks izteikti materiālistisks, viņam vajag tās visas mantas, mēs zinām, ka tur iekšā ļoti liela iespēja ir, kad ir tā nepārliecinātība par sevi, ko, kā saka, tu mēģini aizpildīt to caurumu ar kaut ko ārēju, ko nekad nevar izdarīt, un tas ir tas, kas noved cilvēkus līdz depresijai, jo viņi domā, pagaid, reku sociālos tīklos, šitie cilvēki, viņi tā dzīvo ārprāts, mēs sākam to salīdzināšanas spēli, mēs vienmēr tur zaudēsim. Jo, tā kā, ja tu neesi sociopāts, tu saproti, ka, nekāps pār cilvēku galvām, lai sasniegtu to. Jā. Tu ej to dabīgo ceļu, kas tev ir iespējams, protams, var visu kaut ko sasniegt, es nesaku. Jautājums, vai tas ir tas, ko tu gribi. Bet ja tu balsti visu savu vērtību materiālā, tad tas vienkārši, tas aizvedīs uz kaut ko tādu, ko tu noteikti negribi. Interesanti ir tas, ka man pat sagribējās papētīt to, vai ir kāda statistika, kas, piemēram, parāda Dubajā laimes līmeni, tāpēc, ka es tieši burtiski vakar redzēju storiju, kur mums pazīstamā sieviete, viņa bija Dubajā, viņa tur dzīvo, un viņa bija nofilmējusi, cik krūti ir tās mašīnas, tur ir tas kaut kāds slavenais tāds tālākums, kur ir Lamborghini un viskrūtākie auto. Bet kas ir viskrūtākais, kāpēc cilvēki tur brauc numurzīmu dēļ? Tāpēc, ka viena numurzīme var pat dubultā izmaksāt vairāk nekā tas viens Lamborghini. Un cilvēki speciāli, viņiem ir kultūra, tā ka viņi speciāli pērk to numurzīmu, lai apzīmētu to, cik viņi ir turīgi. Jūs iedomājaties samaksāt par vienu numurzīmu 2 tik vairāk kā viens no jaunākajiem Lamborghini, piemēram. Tas tā kā nevar iedomāties, bet cilvēki reāli to dara, un varbūt viņi arī ir vadītāji lielām korporācijām, kur viņi nodarbina šos cilvēkus, lai viņš varētu nopirkt to reāli numurzīmu. Es domāju, tas ir tāds, kā jau tu pateici, ir grūti varbūt to reizēm atpazīt, tāpēc man liekas, ir svarīgi, ka mēs neskrienam arī, protams, tajā bagāto cilvēku tur nicināšanā vai apbrīnošanā. Nē, tā ir vienkārši laba lieta, ko apskatīt. Bet tas būtu interesanti, jā. Bet tas ir interesanti, jā, paskatīties, kā viņiem tur ir ar to visu, jo
vēl viena lieta, ko es arī gribēju piezīmēt, ir, kas ir tā atšķirība starp baudu un laimi. Ja, vai mēs zinām, kas ir tā atšķirība, jo kā tev šķiet, es tev nolikšu pozīcijā. Kā tu domā, kāda ir atšķirība starp baudu un laimi? Man liekas, bauda ir tikai kaut kas fizisks. Man liekas, ka manuprāt, tā jāiedomājas. Man šķiet, ka es pat nezinu, vai ir tāda psiholoģiska bauda. Domāju, drīzāk psiholoģiskā bauda varētu būt tikai un vienīgi laime. Laime ir psiholoģiska. Bet bauda ir fiziska, manuprāt. Jā, tīri tā kā, savā veidā. Viens ir netaustāms, otrs ir taustāms. Ok, tieši tā bauda ir vairāk par to materiālo, kam tu var pieskarties, ko tu. Jā. Bet atkal laime ir tas, kas vienkārši notiekās iekšienē tevī. Tas, ko doktor Gabors ir raksta, ka bauda ir tā ir tā labā sajūta, un es gribu vēl. Un laima atkal ir tas, tā ir tā labā sajūta, bet man pietiek, esmu piepildīts. Tātad, ja tu jūti, ka vēl, bet ir tā labā sajūta, tas tā kā nav svarīgi, kas tā labā sajūta. Vienkārši, ja tu gribi vēl, tad tu zini, ka tu neesi laimīgs, tu vienkārši skrien pēc baudas. Un tas ir tas, kas atkal, šīm korporācijām ir aiziet, super! Un viņas arī taisa tās reklāmas tādas, ka cilvēks pasties, kāds viņam, tas nav par to, kas tam cilvēkam ir, bet tas ir par to, kā jūtās. Atceros, kāpēc cilvēki pērk veļas pulveri? Nepērk veļas pulveri, tāpēc, ka tas veļas pulveris strādā labi, vai ka viņš ir labs, vai viņš ir lēts, vai viņš ir kaut, smukā iepakojumā. Viņi pērk, tāpēc, ka reklāmā ir uztaisīts, tā fantastiskā, virtuve, kur stāv tā veļas mašīna un laimīgā ģimene, kas liek iekšā to veļu, un visi smaida, un visi ir priecīgi, un ir tas uzburtais stāsts, tā idealizācija, kur tu tā kā nepērc veļas pulveri, tu pērc to stāstu, un liekas, ka tu tagad arī piedzīvos to, jo tev ir tas veļas pulveris. Un tu nevari, protams, atļauties visu to, uzreiz to dzīvi, bet, tu vari atļauties veļas pulveri. Līdz ar to, tas atkal ir tas tev pārdod tajā pudelītē laimi, bet tā nav laime. Un kamēr mēs tā kā skrienam pēc tās baudas, vajag vēl, nākošā lieta, nekad nebūs pietiekoši. Un es domāju, tas attiecībās varbūt arī tu redzi, ka ir līdzīgi tā kā gadījumi, kur cilvēki skrien vēl, nākošās attiecības un tā tālāk. Nākošais status līmenis attiecībās. Viņas kaut kādā veidā jācaur ārējo cenšas sev piepildīt. Kaut kā varbūt man vajag smukāku partneri, man vajag garāku partneri, man vajag stilīgāku partneri, varbūt turīgāku partneri, kas ir ļoti tāds populārs iemesls tieši tāds. Jā, āršķirības ir tāds. Protams, es nesaku, ka tas ir slikti, ka tu izvēlies to, kas ir tavs tips. Bet ir cilvēki, kas tiešām ļoti tam aktīvi pievērš uzmanību, lai tiešām tur ir, viņa partners ir, tur bez mazais seksīgākais starp visiem. Vai tur pieprasītākais, vai arī viņi redz, kurš ir pieprasīts, un tad tas viņam liekas vēl vilinošāks. Tā kā, ja viņš ir tur populārs un seksīgs, tad, protams, kad vēl vairāk vilinošāks būs, jo redz, tas ir status, potenciāli tur ir nauda, potenciāli tur ir kvalitatīvāka dzīve un viss, bet viņiem tas, man liekas, piemēram, ja sievietēm jābūt arī godīgām, kuras tagad arī klausās, vienkārši aizdomāties, kad viņas ir likušas prioritāri, ka viņas redz, piemēram, vīrieti, varbūt viņš ir riktīgi sirsnīgs cilvēks, varbūt viņš tik poršs uzsuriņš, pārsvarā tāds, viņš ir reāli izskatīgs. Un tā ir īstenībā pēc fizioloģijas. Protams, pirmais, kas mums ir izskats, jo tas ir tas, ko mēs varam redzēt uzreiz. Un tie mūsu standarti par izskatu, tad ir atkarīgi no tā, kādas mums ir domas par to, kas ir svarīgi materiālajā pasaulē. Jā, mēs, kā es saku, mēs turpinam spēlēt to spēli, ko mēs paši īstenībā nevēlamies. Dziļi sirdī, tā kā... Jā, mēs iepēršamies paši. Jā, mēs turpinam spēlēt šo sociopātu spēli, tāpēc, tā stratēģija kā sociopāti, viņas
Viņi strādā priekš viņiem. Jā. Bet tā kā vai patiešām tev strādā tas, ka tu visu laiku skrien, centies nopelnīt, nopirkt tās mantas un tā tālāk. Un kurā brīdī, nu tā kā tev jau sen ir pietiek izdzīvošanai un tu vari, nu tā kā baudīt arī savu dzīvi, bet kurā brīdī tā kā ar to baudu nepietiek un tu vēl. Un man liekas, nu te ir tad arī svarīgi jāparunā par to, kas ir tas, kā mēs varam sevi pasargāt no tā. Un savā veidā, man liekas, mēs jau iesākām, kā tu redzi varbūt tās, nu, attiecībās tieši, kas ir tas, kā sevi pasargāt no sociopāta. Man liekas, ļoti svarīgi ir nomest tās brīles un tiešām sākt sevi izglītot par to, kas vispār ir veselīgs un veiksmīgs attiecības. Un tajā teorijā neklausīties savā partnerī varbūt tik ļoti, bet reāli apskatīties arī, nu, ārā, ko speciālisti par to saka. Varbūt aiziet uz kādu konsultāciju, uz kādu terapiju tīri, lai, nu, tā kā... Pie aigas tieši. Aiziet pie aigas uz... Jā, droši pie manis arī var uz attiecību konsultāciju aiziet un paskatīties, vienkārši saprast, dzirdēt skatu no malas, no neatkarīga cilvēka, kuram tā kā nav nekā, nu, viņam vienīgā interese ir, ka tā kā tev ir skaidrs, ka tev ir labas attiecības un jā, man liekas, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Okay. Jā, tā interese būvēt to apzinātību. Man ir ļoti svarīgi, ka man ik viens klients var būvēt pats to apzinātību, ka viņš ir gan loģiski domājoši un uztrenējis savu to kritisko domāšanu par to, kas vispār ir, nu, veselīgas un cieņpilnas attiecības, un arī tiešām to izglīto, pats sevi tu izglīto. Nav tā, ka mērķis, ka piemēram, tu ej tur gadiem pie kāda cilvēka un to mācies, bet kaut gan varbūt tas arī var tev palīdzēt, bet tas, ka tu arī pats skaties līdzi un izglītos sevi. Un tādā veidā, ko tu dari, tu sadzirdi ļoti daudz dažādus informācijas avotus, varbūt nevajag saķerties pa daudz, jo tad tu būsi pārmāks, bet tas, ko dari, ir vienkārši trenēt to kritisko domāšanu, atpazīsti kaut kādas pazīmes, piemēram, tiem pašiem sociopātiem, narcisiem un vispārīgi attiecībām kā tādām, tu sāc pamanīt to, ka var arī citādāk. Tu sāc domāt, ok, kā es varu tagad uzlabot, piemēram, savas attiecības. Tiešām domā par to, nevis ej par plūsmu, vai, nu, vienkārši esi neapzināts, bet tu trenē savu apzinātību. Man liekas, ar to arī viss sākās. Nu jā, ja tu pat neredz, ka tev ir kaut kādas problēmas, un kā tu vispār var šīs problēmas risināt. Un īstenībā šis ir labs punkts. Bieži vien cilvēks saka, ai, ko nu vairs, man jau ir 40, es tāpat tā kā nav jēgas meklēt cits, un viņi paliek turpat, tikai tāpēc, un tas nozīmē, ka viņi izvēlās neredzēt. Viens ir tas, ka vai nu tiešām neredz, bet tos tā kā apzināti izvēl neredzēt. Un pievērt acis, un tas ir vismuļķīgākais, ko var apzināti darīt. Tas ir tā kā, tu esi nolicis savu spriedumu. Bet es domāju, tas atkal varbūt tās nāk no tās prizmas, ka iespējams kāds jau tevi ir tik ļoti sačakarējis, un tas varbūt nav tā otrā pusī. Varbūt tas bija tavs, nezinu, tētis vai mamma, kas arī bija sociopāts, un viņš tev vienkārši tā kā bērnībā tādas traumas radīja, ka tu vienkārši tālāk ej un tu praktiski atrod tādus cilvēkus, jo tas ir viss, ko tu zini, un līdz ar to tas atkal ir svarīgi, ka tu pamani, hei, es tā kā pats meklēju šos cilvēkus, ja viņi nāk manā dzīvē, nu tā kā tas nav sagadīšanās tikai. Un ka man ir kaut kādas traumas, kāpēc es ļauju ar sevi manipulēt, un arī tas, ko doktor Gabošs saka, cilvēki, kas nerisina stresu savā dzīvē, nu, veselīgā veidā, es nerunāju par alkoholu, sociāliem tīkliem, tur, darbaholismu un tā tālāk, bet tie, kas nerisina šo stresu, viņi ir pakļauti vairāk manipulācijai. Jo, nu, iedomājies, cik viegli tev ir manipulēt, ka tu esi riktīgi stresā, satraukts, praktiski cīnies par izdzīvošanu. Jebkurš tev piedāvās tā kā drošu patvērumu. Drošu patvērumu, viss, tā kā, iedomājies, jebkurš tev izstāstīs skaistu stāstu, ka, ja tu apēdīs to burgeru, tā kā tu jutīsies labi un viss būs kārtībā. Nu, tā kā tev vienkārši tas, kas notiekās, kāpēc es minēju to neiromārketingu, viņi zina, kā pārslēgt tavu saprātu no tavas priekšējās smadzeņu daļas, kas ir loģiskā, kritiskā domāšana, uz aizmuguri, uz izdzīvošanu, uz šo amigdalu, kas ir, nu, jā, tu vienkārši
pārslēgties, viņi zina, kā to izdarīt caur reklāmām, caur produktiem, caur ēdienu. Viņi zina, ka ja viņi tev iedos konkrētu kombināciju ar cukuru, taukiem un sāli, tad tavs smadzenes vienkārši atslēdzās. Un tu kļūsti, par dzīvnieku, kurš vienkārši vajag vēl, un tad tu tā kā, tu ēd to, un tu sevi, tas, kas notiekās, tu izdedzini savus šos neirotransmitētorus, kas ir dopamīns, serotonīns, un tu vienkārši dabū tik daudz no tā ēdiena. Tas ir viens piemērs, vai paskatoties sociālos tīklos, tu vienkārši dabū tik daudz tos hormonus, ka tas nav domāts priekš tavām smadzenēm, noteikti ilgtermiņā. Un tad, kad tu nokāp no tā nost, tu vienkārši nevari. Tu esi pilnībā tā kā, izmainījis savus smadzenes. Un tas notiek gan ar ēdienu, gan ar noteikti dažādām zālēm, gan ar sociālajiem mēdījiem un vēl daudz kur citur, kur vienkārši tavs smadzenes mainās, jo viņi zina, kā to darīt. Un tāpēc ir, kā tu saki, ārkārtīgi svarīgi vienkārši celt to apziņu, ka kaut kas tāds notiekās, un kur ir tās vietas, kur gan kāds cilvēks vai kāda korporācija var ar tevīm sākt spēlēt šo spēli, jo mēs zinām, ka tas notiekās. Un cenšoties no tā izvairīties, tu vienkārši, turpini apstiprināt to, turpini ļaut tam notikties. Man liekas, tu arī to otro punktu uzreizīgi pateici, to stresa mazināšanu, jo stresā mēs nevaram vispār racionāli domāt. Jā, tieši tā, stress, man liekas, ir numur 1 lieta, kas mūsdienās rada veselības problēmas pats par sevi, bet viņš rada visas tās izrietošās lietas, kur mums ir emocionāla ēšana, mums ir pārstrādāšanās, mums ir mazkustība, atkarības, jo tu vienkārši netiec galā ar to stresu, tev neviens nav iemācījis, kā ar viņu veselīgi tikt galā, un tu dari, kā tu māki, un, diemžēl, ja tavi vecāki varbūt nav tevi iemācījuši, skolā to noteikti nemāc, darbā to noteikti nemāc, tad beigās, izriet, ka tu dari to, kā māki, un tā nav arī tāda vainošana, tā ir vienkārši sapratne un līdzjūtība pašam pret sevi, ka, tas ir tas, kur es esmu šobrīd, tas ir tas, kā es funkcionēju šobrīd, un mēs šeit gribam teikt, ka ir citas opcijas, ir varianti, ir iespēja neskriet līdz tam, netikt tā kā manipulētam pa labi, pa kreisi, kaut gan arī bez šāvām mēs kaut kādos brīžos iekrītam, jo tas ir tādā vairāk var paklausīties iepriekšējā epizodē. Jā, noteikti. Šajās epizodēs mēs dalāmies ar savām pieredzēm arī. Jā. Un līdz ar to, es domāju, viena vieta, kur var griezties, lai iemācītos to, ir mūsu Patreons, kur mēs dalāmies ar dažādām praksēm, kas var palīdzēt mazināt šo stresu, bet noteikti arī pie mums var nākt uz konsultācijām, piemēram, uz veselības auditu, pastīties, kur ir tās vietas, kas tevī rada to stresu, kas ir iespējams tās traumas, kas rada to stresu, jo stress bieži vien rodās no dažādām traumām, ko mēs iegūstam bērnībā, un līdz ar to no turienes, izriet tas virziens, ko var spērt, ko es redzu kā ārkārtīgi efektīvu, varbūt ne to vienkāršāko, vai pareizāk vieglāko, bet, tas ir tas jautājums, vai mēs turpināsim skriet pēc tās maģiskā risinājuma, ko mums tagad farmācijas bizness ir vienkārši skaisti. Tev ir liekais svars tabletīte, tev ir trauksme tabletīte, tev ir galvasāpes tabletīte, tev ir, praktiski jebkurai kaidē, man liekas, ir tabletīte. Un tas izklausās super labi, bet tas jautājums ir, vai patiešām tai kompānijai rūp tavu veselību. Un ja mēs pastamies uz blakus tām parādībām, kas ir kontraindikācija. Jā, tur ir, tur ir
labs jautājums, vai tev pēc tam nevajadzēs vēl vienu tabletīti, lai menedžētu to, un pēc tam vēl vienu tabletīti, lai menedžētu to, un tad tā kā, nu, tas ir tas, kur tu atkal mēs atgriežamies pie tā sociopāta, kur tevi vienkārši, nu, ieskauj, un tev nav variantu nekādu. Un tas trakākais ir, kad, jā, cilvēki sāk izolēties viens no otra, nekā, kā mēs mūsdienās dzīvojam, jā. Mums ir grūti padalīties ar to, kā mēs jūtamies ar otru cilvēku. Mums ir grūti parādīt to, kas mēs esam konkrēti. Jo iespējams tad mūs atlaidīs no darba. Jā. Jā, vai arī tad mūs nepieņems sabiedrībā. Un tas ir tas, kas ir tik izdevīgi sociopātiem. Bet īstenībā par tām tabletītēm runājot, tad uzmanības tāds moments, protams, mēs nesakam, ka tagad nelieto nekādas vispār sāls, nekādas tabletes, to mēs nedaram un nesakam vienkārši, mēs vairāk liekam mudināt, paskatīties, kad tas ir nepieciešams, vai tas ir konkrētā brīdī nepieciešams un tiešām konsultēties ar reāli profesionāļiem savā jomā, lai tiešām noskaidro, vai man tas tiešām ir vajadzīgs un lai tā nav kaut kāda pirmā pie kā ķerties uzreiz. Tad, ja tu esi pilnīgi, piemēram, vesels un pēkšņi tev sāk sāpēt galvas, un pirmais, ka pie kā tu ķeries kaut kādu tabletīšu, piemēram. Jā, tu pat neaizdomājies. Tu vienkārši kur risinājums aiziet. Jā. Pat nepaskaties, vai ir kaut kādas citas opcijas. Bet noteikti, ja tev ir akūta situācija, bez šaubām zāles var ļoti palīdzēt. Arī pie mentālās veselības traucējumiem antidepresanti var palīdzēt. Bet tas nav risinājums. Tas vienkārši ir iespējams tas brīdis, kurā tu atrasini to akūto situāciju, bet tālāk ir jāiet un jādara. Un man liekas, lai cik, varbūt briesmīgi nebūtu tie sociopāti un sociopātiskas kompānijas, tā atbildība jau beigās arī atgriežas pie mums. Jo jā, viņi dara kaut kādas lietas, kas tiešām nav ok, bet mēs nevaram to mainīt, ja mēs paši turpinam atbalstīt to. Un mēs turpinam pirkt tās mantas, mēs turpinam pirkt vairāk, kā mums vajag, mēs turpinam pirkt tos neveselīgos ēdienus. Tirgus nevar iet bez pieprasījuma. Ja nav pieprasījuma, tad mēs neturpināsim to produktu laist. Tas man smieklīgi atgādina. Uzreiz dienās prātā viens stories arī redzēju, viena pazīstama meitene bija padalījusies sociālos tīklos. Viņa saka, ja mums veikalā ir veselīgais stends, tā kā veselība un tā, tad kas ir pārējie stendi? Jā, vai ne? Uzreiz tad kas tas ir? Ja mums ir atsevišķs stends veselīgām lietām, tad kas ir tas? Kas ir viss pārējais? Tieši tā, jā. Tāpēc, tas ir tas, kur, man liekas, svarīgi ir apzināties, sevi izglītot, un tas ir viens veids sekot līdzi mums šajā podkāstā, par ko mēs runāsim par šīm ārpus normas tēmām. Nākošais noteikti ir skatīties, kā mēs mazinam to stresu, jo, ja mums viņš ir, tad mēs zinām, ka mēs pārējām tajā domāšanas veidā, kā izdzīvot. Un kā izdzīvot, tur nav daudz opcijas. Tur ir tas, ko mums iedod, to mēs ņemam. Un to, ko mums iedod ar skaistu stāstu, to mēs aprijam. Un beigās nav jautājums, ko mēs ēdam, bet kas ēd mūs? Jā. Kas mūs iekšēji apēd? Un tā jau, protams, ir tāda dziļāka tēma, kur var risināt un skatīties. Bet es domāju... Ir vēl viena lieta īstenībā, ko es iedomājos, kas vēl var palīdzēt, ka tu trenē sevi kā personību. Tu trenē sevi kā cilvēku, vienalga, vai tu esi draugs, mamma, dēls, vienalga, kādā statusā tu esi partners, saskarsmē ar citiem cilvēkiem. Un, piemēram, ja tu savā dzīvē saskaries ar šo sociopātu ļoti, vai sociopātiskā rakstura iezīmēm kādā citā cilvēkā, tad ir ļoti svarīgi, ka tu trenē sevi nolikt robežas. Jebkurā gadījumā, ka tu esi apzināts tajā saskarsmē, kas notiek starp tevi un to cilvēku, un tu tiešām esi šeit un tagad un neļauj jūsu attiecībām ieņemt tādu automātisku plūsmu. Ka ja tu jūti, ka tev kaut kas nepatīk, vai tu kaut kas iet pret tevi kā cilvēku, tad ļoti svarīgi ir tas, ka tu
apzināti novelc robežas, un pat ja tas nestrādā, ka tu novelc robežu apzināti verbāli izsaki to šim cilvēkam, tad tālāk, protams, pieņem lēmumu par labu sev un savai veselībai. Tev nav jāpaliek tādās attiecībās ar citu cilvēku. Vienalga, vai tas ir tavs ģimenes loceklis, tas ir tavs ģimenes loceklis. Tāpat, jā, viņš ir tavā dzīvē, bet tāpat tu vari samazināt uz maksimumu kontaktu, jo beigās vissvarīgākais tev ir tava veselība un tavs mentālais stāvoklis. Jā, un tas nenozīmē, ka tu kļūsti par egoistu vai sociopātu. Pat, ja tev tas sociopāts to saka. Jā, tas ir tas, kur tu jūti, kā tu jūties, un tu jūti, kas notiekās apkārt, un tas ir tas, kam ir svarīgi klausīties. Un tieši par robežām viena lieta, ko es dzirdēju, ja ir grūti novilkt robežas, tad te jāsaprot tas, ka tas ir grūti ar citiem novilkt robežas, tāpēc, ka mums nav robežas pašiem ar sevi. Un tas sākās par to, ko mēs ēdam, kad mēs ceļamies, kad mēs ejam gulēt. Jā, grūti pateikt sev, jā, ka nē, es tagad visu nolieku telefonu nost un eju gulēt, vai nē, es neēdīšu šo kūku, paldies, nē, vai arī nē, pietiks sēdēt uz dīvāna, jāceļās, jāiet kustēties. Tas ir tas, kur mēs varam novilkt robežas pirms ar sevi, un tad, kad tu novelc robežas ar sevi, ir tik vienkārši novilkt robežas ar citiem, jo tu saproti, kas ir tavs. Un līdz ar to, jā, tas sākās no mazām lietām. Vienkārši, nē, es nedzeršu saldo dzērienu, es dzeršu ūdeni. Jā, tieši tā. Tā kā? Un tad, kad tu sāc novilkt robežas ar sevi, tu sāc to darīt piekopt ar citiem, un tad tu reāli sāc pamanīt to, kādi cilvēki tev ir apkārt. Jo cilvēki, kuriem ir nodoms pret tevi, kaut kāds ļaunāks, un varbūt es pat gribētu teikt neapzināti ļauns nodoms pret tevi izmantot, vai, kur ir raduši no tevis sūkto enerģiju, jeb kādā veidā, un tad tu pēkšņi sāc vilkt robežas. Protams, ka tiem cilvēkiem tas nepatiks, un viņi sāks pretoties pret to. Viņi teiks, tu esi mainījies, tu esi kļuvis iedomīgāks, egoistiskāks. Protams, tev arī kā cilvēkam jāskatās, lai tu tiešām neej tajā otrā grāvi un nepaliec tāds, ļoti iedomīgs. Bet es šaubos, ka tas notiek ar cilvēku, kurš ir jā, visticamāk, ka vienkārši man uzdevums bija to pateikt, jo vienmēr var ieiet arī tajā otrā pusē. Bet tas nemaina faktu, ka tas ļoti labi izgaismos to situāciju, jo tu zini, ka cilvēks, kas patiesi tev vēl labu, viņš iesaka tevi tādā ziņā, ka ja tu esi izlēmis vairs kaut ko nedarīt, vai tu esi izlēmis neēst našķus, kūkas, tu esi izlēmis sākt rūpēties vairāk par sevi, viņš tev tajā atbalstīs, teiks, zini ko, varbūt es to nedarīju, bet es tev atbalstu. Un tu ļaus, viņš tev ļaus un nestāsies tev ceļā, jo tāds cilvēks apzinās, mums katram ir savas izvēles, un viņš ir tā kā savu izvēļu tādā ziņā, ka viņš ir pozitīvi noskaņots uz to, ka katrs pieņem savus lēmumus. Jā, tas man liekas labs veids, kā pamanīt arī sociopātu. Jā, sociopātam nepatiks tā lēmuma, jo viņa lēmumi ir vissvarīgākie, viņa likumi ir vissvarīgākie. Tavējie, nup. Tāpēc, jā, tas ir ārkārtīgi svarīgi vienkārši šo pamanīt, lai tu pats neiekrīti tajā spēlē, un tu viņu vienmēr zaudēsi. Jo tu vienkārši, es domāju, tev rūp, kā jūtās citi. Un cilvēks, kuram nerūp, vai kompānija, kuram nerūp, kā jūtās citi, vienmēr uzvarēs to spēli, un līdz ar to tas ir ārkārtīgi svarīgi neiekrist un neturpināt barot to, un līdz ar to tas sākās ar to, ka mēs pamanam to, sākam par sevi rūpēties, sākam novilkt robežas ar sevīm, ar citiem, un beigās arī domājam, kā mēs varam mazināt to savu stresu veselīgā ziņā, bet kā jau es teicu, ja ir to grūti izdarīt, aicinam uz veselības auditu vai uz attiecību konsultāciju. Vai jūs jebkuru citu aktivitāti, kas tev dos drošības sajūtu, vai kāds cilvēks uzticams, jo tas ir tas, kas ir pats būtiskākais. Jā, tieši tā. Es domāju, ar to arī viss 4. sērija epizodē super ir. Jep.